Labdien! Šī video vieta un mans savs Jānis šodien pagatavošu sieru kroketes. Man vajadzēs Krievijas sirs, olas, rīvmaize un auga eļu cepšanai. Divas olu baltumas sakot stingrās putās. Tad pievieno sarīvētu sieru un uzmanīgi samaisu. No masas veido nelielas bumbiņas. Sieru bumbiņas liek leduskapī vai nu saldētavā uz kādām 15 minūtēm. Es likšu saldētavā. Izsijāšu rīvmaizi. Olas dzeltenumiem lēja vienu ēdam karot ūdens un saputot. Sieru bumbiņu rūpīgi apveļā olas dzeltumā un rīvmaize. Pa šo laiku man uzsilst eļļa. Ja ir nepieciešams, vēl var paņemt olas dzeltnam un višiņu ūdeni. Cep sakarsētā eļļā, līdz paliek zeltaini. Un tas aizņem kādu 2-3 minūtes. No dotā produkta man sanāca 12 kroketes. Как
Kroketes ļoti garšīgas, viņas labi pasniegt ar skābu krējumu. Vai no dārziņiem. Veiksmi gatavošanā, laims labi garšo un uz tikšanos. Gatavojam, balsojam, komentējam.